Re, viss ēters ir te! Pēc valsts svētku brīvdienām politiķi atsākuši lemt par nākamā gada budžeta tēriņiem un ieņēmumiem. Budžeta izskatīšana Saeimā aizvien norit lēni. Šī ir jau ceturtā sēde, kurā deputāti izskata priekšlikumus nākamā gada valsts makā, debatēs runājot lielākoties par tēriņiem. Tāpat kā iepriekš, vairāki opozīcijas deputātu priekšlikumi ir noraidīti. Jā, bet atbalstu gūstā sauktie deputātu kvotu priekšlikumi. Un plašāk stāst Māris Klūga. Ceturtajā budžeta skatīšanas dienā deputāti turpināja vērtēt priekšlikumus izmaiņām valsts tēriņos, kurus pārsvarā bija iesnieguši opozīcijas deputāti. Starp priekšlikumiem bija gan daudz miljonu pārdalīšanas starp nozarēm, gan salīdzinoši neliela summa novirzīšana kādam konkrētam mērķim. Šeit ir tiešām tā lielā izšķiršanās vai papildus ekstras mūsu valsts prezidenta kancelējā. Šajā laikā, īpaši pēc Covid laikā, vai arī sociālā rehabilitācija cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem. Jums gan jāsaka par cilvēku dzīves kvalitāti un izglītības kvalitāti ir maz rūpes, piešķirot savas kvotiņas saviem atbalstītājiem. Visus opozīcijas priešlikumus deputātu vairākums noraidīja. Atbalstu guva tikai tā sauktie deputātu kvotu priešlikumi, kurus iesniedz koalīcijas deputāti. Vairākos gadījumos par tiem balsoja arī daļa opozīcijas. Piemēram, plašs atbalsts bija 20 tūkstoši eiro piešķiršanai biedrībai Latvijas mazpulki, lai popularizētu lauksaimniecības izglītību. Diemžēl jāatzīst, ka Zemkopības ministrijai iepriekšējos budžeta veidošanas posmos nav izdevies panākt atbalstu tieši šim mērķim, tāpēc mēs iesniedzām šo priešlikumu un ļoti ceram uz deputātu atbalstu tagad. Lielākā daļa opozīcijas piekrita arī 100 tūkstoši eiro iedalīšanai Vilhelma Purvīša muzejam, vienlaiks pārmetot, ka finansējums piešķirts deputātu kvotu veidā, nevis caur kultūras ministriju. Savukārt iespējams asākās debats bija par finansējumu palielināšanu mediķiem. Jūs mums piedāvājat šo budžeta ar izdevumu daļu vairāk nekā 12 miljardu eiro, un vienlaicīgi mums slimnīcas aicina brīvprātīgus palīga. Veselības joma nav šī budžeta prioritāte. Jūs izmisīgi mēģināt to pasniegt kā prioritāte, ka šī varētu būt kā prioritāte, bet mēs skaidri redzam, ka tā neatspoguļojās veselības jomas speciālas algās. Opozīcijas deputāti piedāvāja dažādas finanšu avotus mediķu algām, piemēram, Partijas Republika pārstāvji rosināja samazināt līdzekļus bruņotajiem spēkiem. Nevienu no šiem priešlikumiem vairākums neatbalstīja. Koalīcijas deputāti budžeta debatēs piedalījās reti, pārsvarā tikai aizstāvot savus priešlikumus. Māris Klūga, Latvijas televīzija.